Sveiciens visiem maniem mīļajiem skatītājiem un visiem maniem mīļajiem klausītājiem. Šodien es jums izlikšu gan eņģeļu kāršu salikumu, gan taro kāršu salikumu. Tātad šai nedēļai no 14. oktobra tātad līdz 19. oktobrim izlikšu par šo laika posmu. Tātad sākumā es likšu eņģeļu tātad kārtas, ja. Tātad eņģeļu kāršu salikumu, eņģeļu prognozi, ko eņģeļi vēlas mums šonedēļ pateikt. Tātad no 14. līdz 19. Ko viņi mums vēlas pateikt, mīļie eņģelīši, ko jūs vēlaties mums pateikt? Ko jūs vēlaties mums pateikt? Tātad šonedēļ, tātad no 14. līdz 19. mums ir jāpievērš uzmanība savai dabas pusei. Arī tas, ko mēs ēdam, arī tie produkti, ko mēs ēdam, šonedēļ vairāk būtu ieteicams ēst dārzeņus, augļus, var sakot, šīs valsts produktus, jo, gaļa mums varētu būt par spēcīgu. Mēs varam lietot arī gaļu, bet varbūt samazināt vienkārši gaļu uzturā, vairāk lietot zīvis, piena produktus, jā, un kaut ko tādu, kas ir organiskāks un vieglāk pārstrādājums, jo būs tādas enerģijas, acīm redzot, gaisā diezgan pasmagas, un līdz ar to vieglāk mums viņas būs pārdzīvot, arī ēdienkartē ieviešot vairāk dārzeņus, augļus, piena produktus, jātur zīvis un gaļu samazināt, teiksim, ēst mazāk. Es, piemēram, vakar izvārīju vakariņās ļoti garšīgu dārzeņu zupu, vispār bez gaļas. Es viņas uzvāru, piemēram, tie dārzeņi, kas jums garšo, pieliek turklāt, ko vēlas, pielēju klāt saldo krējumu un ar blenderi sablenderēju. Tās krējumzupas. Un tie, kas gribētu ģimenē, man arī klāt grauzdiņus, tie, kas nevēlas, tie nēd. Ļoti labs veids, piemēram, kā varbūt vienu vai divus vakarus šajā nedēļā, piemēram, ieturēt ar šādu zupu, jā, un nemaz neizjūtu to, ka tur vajadzētu obligāti būt gaļai. Vienkārši var, ja ļoti gribas, var varīt, piemēram, arī gaļas buļjonā to visu, piemēram, bet, nēdot varbūt pašu to gaļu, vienkārši, uztaisīt no tāda buļjoniņa, un ļoti labi var paēst. Un tātad daba arī, ja, ir jāpievērš uzmanība dabai. Ja iet dabā, daba mums var pastāstīt daudz par to, par ko mēs pat nespējam iedomāties. Varbūt kādam tās raisīs kādas sajūtas, ko tik sen esat gaidījuši. Varbūt iziet kopīgā pastaigā, varbūt pastaigas laikā uzzināsiet ko interesantu. Tātad jāpievēršās ir dabai, un tātad ir jūtams arī šonedēļ tās zemās vibrācijas, arī baiļu vibrācijas ir šonedēļ jūtamas, un tādā veidā ir arī vēl, kad ja jūs tiešām ļoti jūtat, ka netiekat galā ar savām bailēm, ar savu satraukumu, jo šobrīd ir tas atkal, piemēram, ļoti lielais Covid uzliesmojums, kas mūs ļoti satrauc. Ieviešam katrs sev tādu kā dieva lādīti, ja? Varam, kur mēs uzrakstam, piemēram, to, par ko tik ļoti mēs baidamies, par ko mēs ļoti satraucamies. Vienkārši uzrakstam to un piedāvājam par to, ka mēs to ieliekam tai kastītē
Un, ka tās mūsu bailes mēs dodam mūsu mīļajiem eņģeļiem, un eņģeļi tās pārvērtīs mīlestībā. Viņas šo ziņu nogādās tālāk līdz augstākajam, un viņi šo ziņu pārvērtīs mīlestībā un palīdzēs, nu, teiksim, tādā veidā jūs atļaujat eņģeļiem, teiksim, ienākt un palīdzēt jums atbrīvoties no šīm bailēm. Tas būtu arī tas, teiksim, par ko es varu pateikt par šo tātad laiku no 14. līdz 19. Tātad, nu, mēģinam, protams, skatāmies, ko mēs varam no tā visa, un mēģinam. Tātad man vēl ir ideja, kad es varētu izlikt pa vienai kārtī, tātad, jā, pa vienai kārtī katrai zodiaka zīmei. Tātad, paskatīsimies, kam būtu jāpievērš uzmanība. Tātad sāksim ar aunu. Aunam no 14. līdz 19. Tātad oktobrim. Auna zīmes pārstāvjiem, kam būtu jāpievērš uzmanība no 14. līdz 19. oktobrim. Tātad auniem ir jāatlaiž iepriekšējā, nu, teiksim, pagātnes kaut kādas notikumi. Tādus, nu, no kuriem jūs vienkārši jau, nu, viņi ir bijuši ļoti sen, un jūs ar viņiem netiekat galā, jūs ar viņiem cīnaties, palūdzat eņģeļiem, lai viņi palīdz jums, palūdzat arcangēlim Mihēlam, lai viņš kliedē jūsu bailes, palūdziet arcangēlim Rafaelam, lai viņš dziedē jūsu to sāpi. Tātad jāpievērš uzmanību un vairāk ir jāatvedās no tā, kas no pagātnes valkās jums līdzi. Tātad tas būs auniem. Tātad mīļie vērši, tātad, kam jums būtu jāpievērš uzmanība vērši no 14. līdz 19. No 14. līdz 19. Tātad vizualizējiet, ka jebkura situācija beigsies jums par labu. Tātad iedomājieties jebkuru situāciju, domājiet par to, ka tā jums vizualizēt, kā jūs viņu vēlētos, lai šī situācija beigtos, piemēram, jā. Ja jūs vēlaties, piemēram, kaut kur mācīties, tad vizualizējiet jau un iedomājieties jau, es jau to daru, es jau mācos un kā tas viss varētu būt, lai, teiksim, materializētos un ieliktu sevi tādā pozitīvā gultnē, jā, kad šī situācija atrisinās veiksmīgi. Tas būs vērsts šiem. Tātad nākamais mums ir dvīnis. Tātad, kas jāzina ir dvīņiem no 14. līdz 19. oktobrim. Kam jāpievērš uzmanība ir dvīņiem. Tātad dvīņiem ir pievērsiet uzmanību savai intuīcijai dvīņiem. Tātad jūsu intuīcijā jums daudz ko teiks priekšā. Nu, teiksim, ieklausieties sevī. Jā, viņi jums daudz, intuīcija jums daudz ko pateiks priekšā nākamā nedēļā pašiem. Tā kā ieklausieties sevī. Kas jums ir tātad priekš sevis nepieciešams, ja? Tātad nākamais ir vēži, tātad mīļie vēži, kas kam jums būtu jāpievērš uzmanību no 14. līdz 19. Tātad oktobra mīļie vēži, kas jums ir?
Tā, cik skaisti, paskatieties. Tātad, mīļie vēži, jums nāks palīgā garīgie skolotāji, ja? Viņi jūs vēros no tātad augšas, ja viņi būs jums blakus. Tātad vēžiem šis varētu būt tāds diezgan arī tāda, pārbaudījuma nedēļa, ne pārbaudījuma, vienkārši tādi ļoti kaut kādi notikumi. Tātad, dēļ kā visi kaut kāds, kas jums ir tuvāk stāvoši, teiksim, atkarībā, kam jūs ticat un kam jūs ļaujat ticēt, jā, kaut kāds garīgais skolotājs, kas pilnīgi jums stāvēs blakus un palīdzēs jums, teiksim, vai vienkārši pārdzīvot kādu notikumu, vai izdzīvot kaut ko, tātad augstākie skolotāji, jā, būs ar jums. Vēži, tas ir vēžiem. Tātad, nākamais mums ir lauva. Tātad, dārgās lauvas, ko jums vēlas teikt eņģeļi no 14. līdz 19. Tātad, ja, dārgās lauvas, ko jums vēlas teikt no 14. līdz 19. Tātad, erceņģelis Rafaels, dārgās lauvas, ir jums ļoti tuvu un ļoti blaku. Tas nozīmē, ka viņš jums palīdzēs un dziedinās jūs, jā. Viņš ir dziedināšanas eņģelis, jā. Tātad, acīm redzot, viņš būs jums ļoti tuvu, lai palīdzētu jums tikt galā ar kādu situāciju, kas jums iekšā ļoti sāp, varbūt jums kāds ir nodarījis pāri. Tātad piedomājat un ļaujat viņām, dārgās lauvas, nāk jums palīgā un dziedināt jūsu sajūtas, jā, varbūt jūs jau pats zināsiet, kura situācija vai kāds cilvēks varbūt jums dara pāri vai kā. Palūdzat, lai šis erceņģelis Rafaels jums tātad palīdz, jo viņš jums jau ir tuvu, viņš jums palīdzēs, teiksim, kaut ko dziedināt, kaut kādu to lielo sāpu vai kādu jautājumu, kas jūs, teiksim, ļoti dara jums pāri. Tātad tas būs dārgajām lauvām, tātad mīļās jaunavas, tagad par jums. Izvilksim vienu kārti, mīļās jaunavas, kas jums būtu jāzina no 14. līdz 19. tāds jaunavām. Tieši izteikts, kas jums būtu jāzina. Dziediet un dejojiet, tātad izpaužat sevi. Tas nozīmē caur runu, caur kustībām, caur deju vai vienalga kādu, arī sports starp citu, jebkura veida kustībām, tāpat arī dziedāšana vai, teiksim, varbūt jūs lasat dzēju arī skaļi. Tas var būt jebkura runas veida vai kustību, ja tātad ieslēdzat kaut vai, ja, mūziku dušā un dziedat līdz, vai dejojat mājās, tur tīrot putekļus kaut vai, un, jo tas jums palīdzēs tātad kļūt radošākam, tas jums palīdzēs atvērties, un tas palīdzēs arī jūsu, teiksim, emocionālajiem stāvoklim, jā, jums tas būtu nepieciešams tātad šobrīd. Tas ir par jaunavām. Tālāk mēs ejam svari. Tātad, ko vajadzētu zināt svariem, tātad no 14. līdz 19. oktobrim. Ko būtu jāzina svariem? Paskatīsimies, ko būtu jāzina svariem. Tātad svari. Klausīšanās. Jums ir jāieklausās. Jums pilnīgi visur. Tas ir gan ieklausieties, varbūt ziniet, kādreiz ir tā, ka jūs par kaut ko ļoti domājat un tieši sāk skanēt dziesma un jūs domājat, vai tas ir jā, tas ir par to, vai jā, tas ir atrisinājums, vai jums ienāk prātā kāda ideja, kā to visu atrisināt. Tas var būt jebkurš teksts, varbūt kādā grāmatā vai avīzē jūs kaut ko izlasat.
Tātad klausaties, jo ar ieklausīšanos, varbūt jums kāds kaut kādu neitrālu padomu dos un jūs kaut ko atrisināsiet. Tātad jums ir jāklausās, jo tas, ko jūs dzirdēsiet, tas palīdzēs jums kaut ko atrisināt tātad, vai uzzināt tieši tas, kas jums ir nepieciešams, tātad ar klausīšanos. Tātad tie ir svari, tātad mēs ejam tālāk un aiz svariem mums nāk aiz svariem skorpioni. Tā ir, jā. Aiz svariem mums nāk skorpioni. Tātad, kas būtu jādina skorpionam no 14. līdz 19. Tātad no 14. līdz 19. oktobri skorpionam. Tātad tev ir jāsaudzē sevi no visām, šobrīd ir tās smagās enerģijas, vēl riņķi un visu, arī Mars vēl ir savā retrogrādā līdz 14. novembrim. Tev ir jāsargā sevi no visādām tādām smagām enerģijām, negatīvām enerģijām, jā. Tātad piesauc arcēņģeli Mihaelu, lai viņš tev palīdz atbrīvot no kaut kādām tādām baiļu enerģijām, viss. Neļauj tām sev pienākt tuvu, neļauj tām sev darīt pāri, mēģini kaut kā darīt to, kas tev vairāk sagādā prieku un nedomāt vairāk par to, ar ko tu jūties vai ierobežots vai kas tev nospiež, vairāk mēģini pievērst tieši šajā laikā tam pozitīviem, ko tu vari gūt no katras šīs lietas, kaut ko pozitīvu arī no tā, kas mums notiek. Riņķi jau šīs enerģijas šodien var redzēt, kad ir ļoti smagas, jo cilvēki ir tādi diezgan negatīvi, cits sabijies, cits negatīvs, viss, un ir ļoti zemes enerģijas, tāpēc neļaujat sev, jo tās jūs ēdīs, tad jūs nejūtīsieties labi, un jūs nesapratīsiet, kāpēc tas, un tad vienkārši, jums jāstrādā ar arcēņģeli Mihaelu, lai viņš jums palīdz un lai jūs viegli, teiksim, tiekat tam visam pāri. Labi, tātad paskatīsimies tālāk. Ko vēlas teikt tātad strēlniekam no 14. līdz 19. Tātad oktobrim. Kas būtu jāzina strēlniekiem no 14. līdz 19. oktobrim. Arī tas pats. Tātad, ko es stāstīju par iepriekšējo kārti, jā, par skorpionu. Tieši tas pats ir arī strēlniekiem. Arī strēlniekiem ir jāsaudzēs, teiksim, savas sajūtas, jā, neielaižot baiļu enerģijas un visādas zemās vibrācijas un vispārējais. Tur paklausāties, ko es stāstīju par skorpionu. Jums ir tieši tā pati kārts. Tātad nākamais mums ir mežāzis. Tātad, ko jūs vēlaties pastāstīt mežāzim? Tātad, ko jūs vēlaties pastāstīt mežāzim? Mežāzim no 14. līdz 19. No 14. līdz 19. Tātad no 14. līdz 19. oktobrim un izskritam vesels 4 kārtis. Tātad, acīm redzot, mežāžiem šī nedēļa varētu būt ļoti interesanta. Es tā ātri iziešu cauri, jo, man, acīm redzot, man viņas bija jāpastāst. Tātad jums ir jāpievērš uzmanību visam tam, ko jūs dzirdat caur mūziku, caur tekstu, caur kaut kādu, varbūt pat padomu, un viss jums ir jāizņem tas, jo tādā veidā jūs atrisināsiet kaut kādu savu problēmu. Tātad jums ir ļoti tuvu eņģeļu enerģijas, tātad zemes eņģeļu enerģijas, vai jūs pats esat zemes eņģelis, jā, vai arī jums blakus ļoti
tuvu ir kāds zemes eņģelis, kas jums noteikti palīdzēs. Un kristāli tātad. Lūdzu, pievērsiet uzmanību kristāliem. Ja jums nav nekāds kristāls, piemēram, aizsardzībai vai kaut kādam tai veselībai, tad noteikti pievērsiet tam uzmanību, un šis būs tas laiks, lai jūs iegādātos tādu. Un vizualizē, jā, teiksim, vizualizē savu nākotni, vizualizē savu ideju, nebaidies to darīt, vizualizē, cik tu būsi veiksmīgs un visu, lai tu celtus augstāk savas vibrācijas, jā. Tātad tas mums ir mežāziņ. Tātad nākamais aiz mežāža mums ir ūdensvīrs. Tātad ūdensvīri, pastīsimies, ko jums grib eņģeļi teikt no 14. līdz 19. Tātad no 14. līdz 19. Tātad arī ūdensvīriem šī nedēļa būs ļoti tāda nervoza un viss, bet jums ir jākoncentrējas. Un jums ir jādomā, kā jūs šajā nedēļā varētu padarīt pasauli labāku. Tātad novirziet savas domas uz to, ko jūs varētu labu izdarīt pasaulē. Varbūt jūs vēlaties kaut kur noziedot, varbūt jūs vēlaties piedalīties kādā labdarības akcijā, varbūt jūs vēlaties iestādīt koku, arī to var darīt, arī tas ir labums dabai, jā, un arī tas padarīs pasauli labāk. Tātad, kas ir tas, ar ko jūs vēlaties pasauli padarīt labāku? Nu, teiksim, tas var būt individuāli katram, ko jūs pats vēlaties. Un tā tad mums ir palikušas vairs mīļās zivtiņas. Tātad eņģelīši, kas būtu jāzina zivtiņām no 14. līdz 19. oktobrim? Ko jūs iesakat zivtiņām? Tātad sakat man, ko jūs iesakat zivtiņām? Zivtiņas mīļās. Tātad paskatīsimies. Jums ir jāatver savas sirds čakra. Jūs viņu bloķējat, jūs negribat atļaut, teiksim, iespējams pienācīgi nenovērtējat sevi vai nedarat to, ar ko jūs jūtaties labi vai ar ko jūs jūtaties laimīgi. Jūs pilnīgi spiežat sevi uz pilnīgu vairāk. Pajautājiet erceņģelim Rafēlam, ja, kas ir dziedināšanas eņģelis, lai viņš jums palīdz ar to, lai viņš dziedina to jūsu sirdi. Acīm redzot, jums tur ir kaut kas sasāpējis un tas neļauj jums iet uz priekšu, tas jūs bloķē. Jums ir jāatver tā sirds čakra, jādara vairāk tas, ko jūs mīlat, par to, ko jūs mīlat, rūpēties par to, ko jūs mīlat un lādējiet sevi ar tām pozitīvajām enerģijām, pozitīvajām lietām. Tas jums būs no manis mīļās zivtiņas, un tas arī šodien eņģeļu izlikumā no manis ir viss, jā. Mīļie, tātad, ja jūs vēlaties individuālu salikumu, jūs man droši varat rakstīt uz e-pastu fortuna@inbox.lv. Un tur mēs tad varat uzrakstīt, teiksim, ka jūs gribat varbūt savu individuālo horoskopu zīmēt tieši, jā, kaut kas jums būtu jāzina, vai tieši personīgi jums, vai kaut kādu dzīves situāciju, teiksim, jā, kāds ir ieteikums no eņģeļiem. Un tad droši rakstiet man, un iespējams jau šis jums šodien palīdzēs. Es ļoti ceru, ka kādam tas ļoti palīdzēs un iedvesmos kādu iet uz priekšu un sasniegt savus mērķus. Paldies jums, mani mīļie, ka jūs man klausījāties, un tiksimies ar jums nākamajā izlikumā.